Re, viss ēters ir te! Šķipsniņa zināšana un sajūta par latgalisko. Tā var raksturot jaunajā galda spēlē latgaliešu valodā iekļautās vērtības par latgales kultūru, vēsturi un geogrāfiju. Spēles atklāšanas pasākumā balvu novada Rekovā pulcējās skolu komandas un piedalījās pirmajā šīs spēles čempionātā. Turklāt tas ieskandināja arī šī gada pasākumus, kas būs veltīti bērnu dzejoļu autoru un novada pētnieka Ontona Slišāna piemiņai un 75. Jubilējai. Čipierksnieks jeb četros pirkstos paņemams lielums – tā dēvē jauno galda spēli latgaliešu valodā, kuras autori ir filologa un dizainera Jolanta Keiša. Viņa nāk no Balvu novada un tieši šeit organizēts arī pirmais šīs spēles čempionāts. Spēles nosaukums aizgūts no dzejnieka Ontona Slišāna daļradas. Čipierksnieks nu mans līdzīgi kā arī Ontona Slišāna tumā, gromatā. Nozīmes ir līdzīgas, ka tas ir reāli tāds gabaliņš Latgales. Tas, un es to saucu par savu devumu Latgalai un to, ko mēs ik viens varam paņemt no šīs spēļas, jo izspēļoju to zinošanas un arī stī Latgales sajūta. Veicinot latgalīšu valodas lītojumu jauniešu starpā, kā arī veicinot to lītojumu ģimenies. Spēļai gan latgalīši, gan tie, kuri nadzēvē Latgulai, drupēt vairāk izzināju, ka nu, cik jau saīt par vīnu vakaru vai vīnu spēļas reizi. Čipierksnieša čempionātā piedalījās Balvu novada skolu, kā arī Ciblas vidusskolas skolēni, kas apgūst novadmācību un latgaliešu rakstu valodu, gan Latgalē populāru personību komanda. Spēles gaitā viņi pildīja atjautības uzdevumus un atbildēja uz jautājumiem par Latgales vērtībām kultūrā, dabā, vēsturē, sportā un citur. Mums ir tikai viens tāds jautājums, piemēram, ko saīsinoja vordus Latgalē. Piemēram, bija gene, ir vajadzēja pateikt, no koda vorda saīsinots. Labi, mana tāvā mote bija Genovēva, daļ tā mēs zinu, kas bija tīs saīsinājums. Bija par Latgales kongresu jautājums, arī par latgaliešu vārdiem, piemēram, arī bija tos jautājums. Ko tu saki, kad sateiki cilvēku? Tas bija viens nevieglākajiem. Ko tā jāsaka? Vasals. Čempionāta organizatori uzsver, ka šobrīd jo īpaši svarīgi ir pievērst lielāku vērību tieši dzimtās valodas apguvē un spēle kopā ar ģimeni un domubiedriem ir viens no vienkāršākajiem un efektīvākajiem veidiem, kā uzrunāt bērnus un jauniešus. Mūsdienās ir grilts arī latgaliešu valodai, pat jau latviešu valodai konkurēt ar angļu valodu un citam lielajam pasauļu valodam runot. Mēs runājam, bet ar skaitiešanu, rakstiešanu vēl tai kļūšot mūsim vadās. Bērns, kas izaugs vai tagad var asociēt, jā, es esmu kaut ko skaitējis latgaliešu vai vīnu vaicojumu spieļā. Čipierksnieša čempionāts ir arī pirmais pasākums, kas šogad simboliski veltīts bērnu dzejoļu autora un folkloras pētnieka Ontona Slišāna piemiņai. Viņa 75. Jubilejas aktivitātes visā Latgalē noslēgsies 28. decembrī, kad rakstnieks būtu svinējis savu dzimšanas dienu. Ausma Sprukte-Kozule, Vitālijs Dudarenoks, Latgales reģionālā televīzija.